kāda veida atbildība paredz likums tiem firmām, kas veic ekspertīzi? Jā, vai likums paredz? Nu, tie jau redzēsim tagad. Paredz vai neparedz. Nē, nu kā, nu, tā patās patiesībā, nu, loģiski tā darbība viņiem jāapdrošina, bet kā, nu, visi likuma vardzība patiesībā, nu kā, nu katrs par savu darbu atbild. Viņi ar savu parakstu, tas jau nav tā, izdomāja, parakstīja, atdeva, faktiski, nu tā ir tikpat liela atbildība kā ārstam. Kā ārstam, tā atbildība jau ar likumā nav atrunāta, kas tad viņam būs, nu, pārkāp. Atkarīgs no sekām, diemžēl. Jā, bet vēl viena lieta māra atceries. Tad atnes uz būvvaldi, uz pašvaldību, atnes tehnisko projektu, un teiksim veikalu, Zolitūtē. Viņš ir izgājis ekspertīzi. Tad eksperts ir secinājis būv ekspertīzi, ka viss ir kārtībā. Tā? Tad uz tā pamata tiek izsniedz kas? Jā, tiek akceptēts būvprojekts, un tālāk tiek būvnieks jau iet uz būvinspekciju, lai saņemtu būvatļauju. Būvatļauju. Tad. Kas notiek tālāk? Nu, tā kā šajā gadījumā, Zolitūtes gadījumā. Pēc tam, ka ir tehniskais projekts un ekspertīze, kas notiek tālāk? Nu, ka izmaiņas notiek? Nu, ir respektīvi sekojoši, ka jāsaprot, ir, mēs pārēsim vēlāk, kā jau priekšsēdētājs teica, pie tā jaunā būvniecības likuma, bet kas ir interesanti, protams, ka tajos saucamajos traknējos gados patiesībā bija milzīgs spiediens no investoriem. Tā problēma patiesībā, cik mēs esam piedalījušies, varbūt kādam tas varbūt arī šķitīs, teiksim, ne tā, bet problēma visa bija faktiski Rīgā. Rīgā patiesībā tas bija milzīgs spiediens uz pašvaldību no investoru puses, nu, un tur, teiksim, lobby, jo faktiski bija jābūvē, un faktiski netika ievarots arī šis te atklātības princips, daudz būvatļaujas tajā laikā tika apstrīdētas, un tas daudziem nepatika, protams, jo sākās būvniecības process, jau reāli būvlaukumā apstrīdi, viss apstājās. Jāsaka, Ventspilī nevienu būvatļauju netika apstrīdēta, nav apstrīdētas, arī strādāja jau gada 17, un mums šī problēma nav, faktiski izējot visko procesu tā, ka normatīvi akti paredzīt, ja ir liels objekts, mēs rīkojam, kā jūs ziniet, publiskās apspriešanas. Tas jautājums pārunājumu atrisinām jau cilvēkiem skaidrojumu tajā procesā. Tālāk ir jau attīstības komisija, kas ir atklātas sēdes, kur mēs diskutējam. Un tālāk, ka tas process aiziet līdz būvdarbiem, tad faktiski nu, visas atbildes un nepieciešamās ir sniegts. Mēs esam pārliecinākais savukārt Rīgā, tas pavisam savādāk. Protams, šī laikā, ņemot vērā, kad 9. Gadā jau sākās centieni izstrādāt šo jauno būvniecības likumu, Nu, demontēt sistēmu, Arcega, var pateikt tā. Demontēt sistēmu. Respektīvi bija tāds, ka būvniecība ir ļoti birokrātiska, jāmazina šie birokrātiskie šķērfļi, viņi ir jāvienkāršo, lai investori varētu ātrāk būvēt, un tā tālāk tas bija tas saukuls. Nu, faktiski sākās centieni izstrādāt jaunu būvniecības likumu, 9. Gadā viņš parādījās, nu, 13. Gada jūlijā viņš tikai tika apstiprināts, bet būtiski, protams, ka tajā laikā nu, nevarēja nekas tā palikt, kā bija. Visu laiku tika mainīts pakāpenis, tiek izmainīts kaut kāds pāns būvniecības likumā, tiek mainīts kaut kāds punkts vispārīgos būvnoteikumos, kas faktiski soli pa solim to būvniecības procesu atvieglo. Bet ko es gribu uzsvērt, ko mēs esam patiesībā arī konstatējuši, viens tāda ļoti svarīga lieta. Kā mēs nosacinājam, atnāk cilvēki, iesniedz būvprojektu, mēs skatāmies faktiski visu tās lietas, kas ir vispārīgos būvnoteikumos, tas, ka ir plānošanas arhitektūras uzdevumā, kas ir likumā noteikts, un faktiski, un cits starpā ekspertīze un tā. Tad kas izgājas ekspertīzi, jā. Pašvaldība akceptē kādu veidu projektu, mēs runājam par tādu līmeņu projektiem, nu, līdzīgi kā zelta. Tad atmaņojumā, vienkārši. Ir projekts, ir tehniska, ir ekspertīze, Visi kārtībā. Tiek izsniegta būvniecības atļauja. Pēc tam, ka izsniegta būvniecības atļauja, kas notiek? Jā, cilvēki saņem būvatļauju, viņi sāk būvēt, un tālāk būvniecības procesā jau konkrētā finie objektā Zolitūtē. Jā, pasūtītājs, protams, sāk optimizēt risinājumus. Nu, es pieļauju no izmaksas viedokļa ātrāk, labāk viņam. Nu, redz, un tad faktiski viņi Vai no celtnieku viedokļa? Kopā ar projektētājiem izmaiņu šos te būtisku uzsveru tehniskos risinājumus, nesošo konstrukciju tehniskos risinājumus, un normatīvie dokumenti vairs neparedz, ka šie te šīs izmaiņas jāiesniedz būvvaldē, tas ir numur viens, numur divi, nepasaka, ka viņas vēlreiz jāekspertē. Jo iznāk tā, ka... Ekspertīzes stadija vairāk nav, jūs saprotat? Bet tas ir cits projekts pēc būtības, pēc savas nespējas, ja? Kā šprez, ja? Cits projekts, bet viņš ekspertēts vairāk netiek.
Ja? Viss. Un līdz ar to tas tehniskais projekts, kas visi kārtībā, viņš tajā būvniecības stadijā tiek tā izmainīts, ka tas ir kaut kas cits, ekspertīze nav un būvvaldē. Tas netiek iesniegts, pareizi mani? Tiek tā, faktiski viņiem ir autora uzraudzības kārtībā, viņi kāds izmaiņas to var darīt, to atļauj vispārīgie būvnoja teikumi. Kas par to atbild par būvnoteikumiem, ka viņi tādi izmainīti tika? Izmainīti tik 11. Gadā. 11. Kurā mēnesī? Nu, te ir virkni grozījumi, patiesībā tas varētu būt... 11. Gada maijā. Maijā, 24. 11. Maijā. Gada maijā. Kas atbildīgais ministrs? Un tagad divi gadi, kas atbildīgais ministrs, kāpēc to nenovērsa? Vot būtu novērsuši, ka jāiet ekspertīze vēl vienreiz, būvvaldē jāiesniec vēl vienreiz, es brīnos, ka rīdzinieki par to nerunā. Ja? Ušakovam vajadzētu par to runāt. Ja? Jo viņi jau nemaz nezin, ka tāds izmaiņas bijušas. Ja? Lūk. Tad ministrs, tagadējais ekonomikas ministrs, divu gadu laikā, diemžēl šo te caurumu ļoti būtisko nav novērsis. Viss stāsts, kam par to jāatbild? Likumdevējs ir Saima un iniciators ir ministru kabinets, kuru vada konkrēta amatpersona. Un ministrs, kas atbild par šo nozari, jo tas ir ierakstīts būvniecības likumā un arī nolikumā par ekonomikas ministriju. Vot viss stāsts. Tātad, ja šis nebūtu bijis, būtu gājis ekspertīzēm vajadzēja redzēt, ja nebūtu gājis ekspertīze, nebūtu redzējis, būvvaldi varbūt būtu iebildusi. Tā varbūt man. Jā, jo agrāk faktiski tāds izmaiņas. Ko? Vienozīmīgi. Tas ir stāsts. Jo mums faktiski likumdevējs ir pateicis, ka pašvaldībā, ja šīs izmaiņas jāiznies tikai tad, ja tas maina ārējo veidolu, respektīvi, nu kā tas izskatīsies, ja? Nu mainās par apjomu, vēl kaut kas. Logi bija tādi, tagad būs šitādi, ja? Tad jāskaņo ar pašvaldību. Jā. Tas, ka kāds uz galvas uzskatīs, tas nav svarīgi, jo kompensācijā jāmaksā mazāk. Jo precīzi tas citējums beigas no tā viena attiecīgās izmaiņas akceptētā būvprojektā var veikt būvniecības dalībniekiem par to, vienojoties ar būvprojekta autoru, tas ir uz tam, pa tām nesaukajām konstrukcijām. Viņi vienkārši vienojās, autors, jā, es piekrītu, parakstās, un tas ir ļoti svarīgi. Arī cits, teiksim, uztaisīta ģeoloģija, pareizi, izprojektēta pamati, pareizi, atbilstoši nespēja. Pēc tam darba kārtībā var izmainīt, pareizi esam. Tā. Tā ir cita konstrukcija, tā ir cita nespēja, iespējams. Bet ekspertīze vairāk nav jāiet, pareizi saku. Nav jāiet, to neparedzēt. Un būvvalde to nemaz nezin. Nu, kur ir ekonomikas ministrs? Nav atbildīgs viņš par to. A kā viņš runā? Tā kā tāds no apvienotām nācijām. Tad starplaikiem tā jumta vietā, kas no sākotnēja projektēts, uzliek pavisam citu jumtu, kaut to no ko? Nē, nesošo konstrukciju. No, nesošo. Tad, nu, tas vairs nevienam nav jāatrāda un nekas ar to... Tur tā ir, jā, respektīvi viņa darba kārtībā, tā kā es lasīju, darba kārtībā pasūtītais būvnieks, vienojoties būvprojekta autoru, to izmaina, uzbūvē objektu, ieraksta autoru uzraudzību žurnālā, ka tas ir veikts, ka tas atbilst tam un tam, pašvaldībai tas tiek darīts zināms, tad, kad aizbrauc uz pieņemšanas komisiju. O, tad parāda, mēs izmainījām. Protams, ka būvinspektors var to konstatēt kaut kur būvniecības procesa laikā, bet kā jūs saprotiet, tā ir būvinspekcija, tas nav būvuzraugs. Būvinspekcija var aizbraukt uz objektu vienreiz būvniecības laikā faktiski, jo nu, nekur nav pateikts, ka jābrauc katru dienu, jo vairāk objekti. Tas resurs arī nav neizsmeļams, jo faktiski būvinspekcijai, jūs saprotiet, ir, teiksim, valsts uzlikus virkni pienākums, ir būvotļaujas, tad ir visādos reģistros, visādi dati jāsniedz, visādās statistikās, un tad vēl ir jāizbrauc patiesībā uz objektu. Un objektam patiesībā tāpēc ir tas būvuzraugs. Būvuzraugs atkal, ko jau izskanēja, būvuzraugs ir pasūtītāja, finansētas, respektīvi speciālists, kam arī ir certifikāts, kas atbild. Bet jautājums, cik viņš, teiksim, apzinīgi to darbu savu darbu. Bet tad, kad pašvaldībai parādāja, pašvaldība tajā brīdī ir tiesīga vai spēja kaut ko vēl izmainīt? Jā, pašvaldība, jā, nu kā uz pieņemšanas, nu jā. Tad jānojauc. Nē, nu redzat, kas ir pa lietu? Tātad to risinājumu ir akceptējis pasūtītājs, viņa būvuzraugs un projektētājs. Visi ir certificēti. Pie tam tas jau jāizdara pamatojoties uz aprēķiniem. Būvinspekcija var veikt aprēķinus. Nē, nevar, protams, tur var veikt. Aprēķins var veikt tikai attiecīgā jomā certificēta persona. Un tie aprēķini, tikai tie aprēķini būs ņemam vērā. Nu, mēs nevaram, ja mums nav attiecīgi certifikāti.
tie mums aprēķini nekam nav derīgi. Un arī tādu, ne, nu tad ir, tad ir otrs, otrais tas darbs jādara, ja? Nu tad ģeoloģija jāpārtaisa no jauna, jāsaprot, tad visi aprēķini, ja? Nu tas nozīmē, ka alternatīvs projekts jātaisa, ja? Tas nav iespējams. Vai nu tie, kas atbild, tie bija dara savu darbu kvalitīvi, vai viņi nedara savu darbu. Un valsts būva inspekcijai, protams, galvenais uzdevums būtu pirmkārt valstī. Tā, pat cik viņi ir uzticējusi sertifikātu, šo atļauju izsniegšanu sertifikāciju, būv asociācija, kā viņi sauc, būvnieku asociācija, ja? Būvinženieru savienībai, Latvijas arhitekts. Ja, arhitekts savienībai, ja, uzticējuši. Tad viņiem ir jākontrolē, kam tad viņi dod, ja? Kā viņi kontrolē, kā viņi regulē, kā viņi soda un tā tālāk. Tas jādara valstī. Pašvaldība var to darīt? Nevaram mēs neko no tā darīt. No turienes jau sākas. Ja? Tas, kas uztic kādam izdot atļauju, nu tad tu esi, tad arī, un tas ir privāts, nu tad esi tik laipnis arī kontrolē savus pienākumus. Un tas jādara ekonomikas ministrijai un nevienam citam. Un nevienam citam. Un par to, Pauļu, tam jānes politiska atbildība. Jo viņi to nav veikuši. Jā. Labi, Māri, kas vēl? Jā, nu ko es ļoti svarīgi papildināšu, ko vakardien jātiekam panorāmā, tur bija tā intervija un Ukako, un tur uzdeva jautājumu faktiski, kāpēc tad šie pašvaldības būvinspektori nav veikuši, ko šī projekta detalizētu izskatīšanu, tai skaitāk būvkonstrukciju pārbaudu. Es gribu vienkārši nu, ieviest skaidrību, jo saprotiet, būvprojektu lielam objektam izstrādā apmēram pusgadu. Pusgadu, kā es teicu, katrai daļai ir speciālists, un ne jau viens speciālists, tur ir projektēkans biroja strādā. Jūs stādaties priekšā, ka tagad pašvaldībā iesniedz būvprojektu, un ka viņai būtu tagad jāpārēķina konstrukcijas. Jāpārēķina konstrukcija, jāpārēķina katrai daļai ir savs speciālists. Tad kādam, tā jau te būtu projektēkans institūtam, jābūt vēl tādai mājai, jo faktiski mums jau neiesniedz vienu projektu. Mums gadā patiesībā Ventspilī ir ap 500 projektiem, jā, no dažāda līmeņa projekta, bet jūs stādaties priekšā, pa ko tie cilvēki par uzdod jautājumus, un tad jau nevajadzētu faktiski algot nekādu projektēkanas biroju, tad pašvaldība faktiski te sēdēt, mums te nest, pie mums te būtu projektētāji, tam mēs projektētu, un tam mēs arī atbildētu par to. Jā, tie jau no valsts projektēšanas institūta, jā? Ļoti Latkom un projekta, napriemēr, bija tāds, jā, padomju laikā, Latkom un projekta, un Ventspilī bija filiāli. Nu jā, un tad noslēgumā faktiski tur arī no ekonomikas ministra izskanēja, ka nu, tagad tāda valsts būvinspekcija, kāda viņa bija, faktiski viņš tur tādu, teiksim, birokrātisku aparātu netaisās atjaunot, bet nu, tad tas, ka valsts kontrolē būtu, valsts kontrole par būvniecības nozari būtu jāatjauno no šaubas, un tad tur tā cits starpā izskanēja, ka nu, vajadzētu, ka tas galvenais mērķis būtu kontrolēt tagad kā pašvaldības ievērot. Es domāju, tas ir galīgi muļķīgs apgalvojums, ja, kad būtu valstī tagad jākontrolē pašvaldības. Es domāju, ka nu, tas tāds ļoti, ļoti tāds tūredzīgs uzstādījums, jo faktiski jau mēs esam partneri vienmēr bijuši faktiski, un tie ir dažādi līmeņi kontroli. Faktiski mums būtu jāsadarbojās, un šī valsts kontrolē būtu jābūt nu, virsvadībā un tālāk pa līmeņiem zemāk. Tas ir tas galvenais mērķis, nevis tagad izvirzīt mērķi, kontrolēt pašvaldības.